Tā, labdien, cienījumie klātesošie. Man sauc Ieva Zvīgule, un esmu šogad pagodināta būt par Eiropas sporta nedēļas vēstnesi. Tāpat ikdienā, tātad es darbojos fitnesa un veselības studijā Vingros L, strādāju par fizioterapeitu un vadu šo uzņēmumu, un apmācu topošos fizioterapeitus, mācot viņiem anatomiju. Esmu ļoti priecīga būt šeit, starp jums profesionāļiem un speciālistiem, un dalīties ar jums un gūt no jums. Un man šīs dienas tēma, tātad, par ko es jums stāstīšu, ir kā paaugstināt labsajūtu kustoties. Visticamāk, neko jaunu es jums neatklāšu, bet ir forši dzirdēt vēl un vēl par labām lietām, un varbūt arī kāds, noklausoties šo te prezentāciju, aizdomāsies par to, hei, man taču ir vairāk jākustās. Un sākumā nedaudz par skarbo realitāti. Man ļoti patīk šī te bilde, kur ir parādīts, kā tad ir mainījusies mūsu ikdiena, mūsu dzīves kvalitāte. Redzam, kad sanāk datori bija lielāki, mūsdienās datori ir kļuvuši mazāki, tātad mūsu ikdiena ir kļuvusi tehnoloģiski augstāk attīstīta, bet tas viss ir nesis līdzi palielinātu ķermeņa svaru un mazkustīgumu. Un mazkustīgs dzīvesveids, tā ir globāla problēma, kas progresē. Un būtībā mēs varam jau apgalvot, ka lielākai daļai cilvēku ikdienā fiziskā aktivitāte izzūd, jo mūsu ikdiena kļūst tehnoloģiski attīstīta un cilvēkam nepieciešamība kustēties sarūk. Un redzam, ka kopš 2001. Gada mazkustība ir progresējusi un tā, diemžēl, kopumā turpina progresēt. Un tas viss nes līdz negatīvu ietekmi uz mūsu veselību. Un tās ir hipokinētiskās saslimšanas, tās ir virkne slimību, kas skar visas orgānu sistēmas. Un ir pierādīts un nekas jauns, ka tieši pareizas dozācijas fiziskā aktivitāte ir tā, kas mazina risku saslimt ar hipokinētiskām saslimšanām. Un ir, protams, vēl citi riska faktori, bet būtībā, ja cilvēks ievieš savā ikdienā pareizi dozāts regulāras fiziskās aktivitātes, tad automātiski arī mazinās ķermeņa svars. Cilvēks sāk domāt, ko viņš ēd, cik veselīgi ēd, lai gūtu enerģiju, sāk pārplānot savu ikdienu, sabalansējot darbu ar atpūtu, un bieži vien arī atmet kaitīgos ieradumus. Un ir pierādīts, kad pastāv lineāra sakarība starp fiziskās aktivitātes apjomu un veselības stāvokli. Un manuprāt, šie te procenti, kas ir 20-30%, veids, kā mēs ar fiziskajām aktivitātēm varam palielināt savu dzīvi ilgi, dzīves kvalitāti, salīdzinot ar mazkustīgiem cilvēkiem. Nu, tas ir pietiekami liels cipars, lai mēs aizdomātos par to, un arī veselīgāks, fiziski aktīvāks cilvēks ir veselīgāks un laimīgāks cilvēks, jo fiziskās aktivitātes ietekmē ne tikai mūsu fizisko, bet arī mentālo veselību. Par to parunāsim pēc mirkļa. Bet vēl sarkanais signāls. Tātad Fogaļa kungs jau minēja, kad vairāk kā puse no Latvijas iedzīvotājiem nenodarbojas ar fiziskajām aktivitātēm vispār, restī nesporto vai sporto ļoti reti. Un te nu mēs redzam tos procentus, sievietes tie ir 63%, vīrieši 59%. Pietiekami daudz. Un vēl ir interesanti, ka Latvijas iedzīvotāji pēc jaunākiem Eurobarometra datiem lielākoties sporto brīvā dabā, parkos un mājās. Es domāju, ka šis arī būtisks moments, tālāk plānojot, kā tad mēs varam uzrunāt sabiedrību un viņus motivēt fiziskajām aktivitātēm. Pandēmija ir ieviesusi arī savu negatīvo ietekmi uz fizisko aktivitāšu līmeni,
Un Latvijas iedzīvotājiem, kas nav nekāds pārsteigums, lielākoties iemesls, kāpēc viņi nesporto, ir laika trūkums, bet, nu, kā jau mēs zinām, viss ir par un ap plānošanu. Un lielākā daļa sporto, kas sporto, tie to dara, lai uzlabotu savu veselību. Un, protams, kad nākamais sarkanais signāls, tas ir aptaukošanās, palielināts ķermeņa svars. Un redzam, ka Latvija nu, nav pirmajā vietā šinī ainā, bet tāpat ir pietiekami satraucoši dati. Vairāk nekā puse ir ar lieko svaru un šie te rādītāji progresē un skar arvien jaunāku vecumu pārstāvjus un redzam, kad palielinoties vecumam, palielinās to cilvēku skaits, kam ir liekais ķermeņa svars. Tālāk nost par statistiku, par kaut ko nedaudz patīkamāku. Tā ir mana disertācijas tēma, es pētīju, kā tad endorfīni, jeb šie te laimes hormoni, mainās pareizes fiziskas aktivitātes ietekmē. Nu, un tas literatūrā ir jau pierādīts, un tas ir tas foršais, kas parasti cilvēkiem patīk dzirdēt. Hei, ja tu nodarbojies ar fizisko aktivitāti, tu būsi laimīgs. Un tas ir zinātniski pierādīts. Un ir cilvēki, kam rodas atkarība no fiziskajām aktivitātēm. Iespējams, arī jūsu starpā ir tādi, kas zina, par ko es runāju. Ja nesaņem šo te noteikto davu fizisko aktivitāšu, tad paliek īgni, dusmīgi, aizkaitināmība paaugstinās. Un savukārt, tad, kad iet izlādē ar fiziskām aktivitātēm, tad ir mieres, prieks un laime. Un endorfīni, tā tad tie būtībā ir viens no uzdevumiem, tiem ir sāpju bloķējoša ietekme, tie ir sāpju blokatori, bet, kā jau minēju, pie pareizas aktivitātes, pie pareizām slodzēm, pareizas apjoms slodzēm, tie izdalās mūsu organismā un rada eiforijai līdzīgu sajūtu. Ir dažādi apzīmējumi literatūrā, piemēram, runner's high, jeb skrējēja eiforija. Un tās ir kā tādas prieka narkotikas, jo, kā jau minēju, ir cilvēki, kam ir atkarība no šīm te prieka narkotikām, un viņi šo te devu savā ķermenī var palielināt, nodarbojoties ar sev tīkamām fiziskajām aktivitātēm. Un es gribētu vairāk uzsvērt, ka tieši mērens intensitātes fiziskās aktivitātes ir tās, kas vislabāk uzlabo mūsu labsajūtu un ceļ mūsu pozitīvās emocijas. Jo, ja slodze būs pārāk intensīva, būs pārtrenēšanās, tad skaidrs, ka endorfīni kritīs lejā. Un mūsu dabā, tāda nu mēs esam, mēs vienmēr meklējam iemeslu, kāpēc, lai nedarītu, un meklējam iemeslu, kāpēc, lai darītu. Un man ļoti patīk šī te dzeltenā bildīte, kur ir smaidiņš. Ja mēs skatāmies no vienas puses, tad tas ir smaidiņš, savukārt skatoties no otras puses, lūpu kaktiņi ir uz leju. Un to, uz kuru pusi tad mums būs lūpu kaktiņi uz augšu vai uz leju, to nosakam mēs paši, to mēs paši esam savus laimes kalēji. Un te es esmu tādā tā kā motivējošā veidā ielikusi pāris tādus uzsaucienus, saukļus par to, ka mums ir jākustās, lai mēs dzīvotu kvalitatīvi un priecīgi. Un mēs varam aizdejot prom depresiju, dejojam. Griežam sev foršu tīkam mūziku un aiziet dejojam. Būs fiziskā aktivitāte. Mēs varam uzpumpēt pozitivitāti. Mums nav jāpērk hantels, mēs varam pieiet kreatīvi, cilāt ūdens pudeles vai ejot dabā cilāt akmeņus. Mēs varam skriet pēc prieka. Vienalga, kur mēs to darām, ideāli, protams, ir svaigā gaisā, bet kaut vai uz vietas vai trenažera zālē, uz skrēciliņu. Un mēs varam uzkāpt virsū stresam. Ja? Tātad vēlreiz
Atgriežoties, tad, kad mēs veicam sev tīkamu fizisku aktivitāti, nevis tā, kas ir modē un man besī, bet tā, kas man patīk un sagādā prieku, mēs pumpējam augšā šos te laimes hormonus un uzlabojam savu dzīvildzi un uzlabojam savu veselību un paceļam lūpu kaktiņus uz augšu. Un tātad, kā jau minēju, mums ir jākustās, lai mēs dzīvotu kvalitatīvi un priecīgi. Un te ir tas stāsts par mūsu valsti, par mūsu nāciju, un sarkanie signāli ir ieslēgti, un tā situācija ir nopietna. Un kā jau Fogaļa kungs minēja, viss sākas ģimenē. Un tā ir auditorija, kas pilnīgi noteikti arī turpmāk ir jāuzrunā, un man ļoti tā kā pārsteidz, nu ne pārsteidz, bet es sapratu, cik tā situācija nopietna, kad bija sižets televīzijā Eiropas sporta nedēļas ietveros, un pusmūžu sievietei prasīja, kāpēc jūs nenodarbojaties ar fiziskām aktivitātēm, un viņa atbildēja, tāpēc, ka es esmu par vecu. Un tad es tā sāku domāt, nu, man tas ir pašsaprotam, daudziem tas ir pašsaprotam, bet reku vēl ir cilvēki, kam nav tā izpratne. Viņi sasniedz noteiktu vecumu, nu, visticamāk, viņi vispār nav kustējušies, ja, bet viņiem šķiet, ka sasniedzot noteiktu vecumu, fiziskās aktivitātes, tas uz mani neatiecas, es esmu par vecu. Jā, tā tad viss sākas ģimenē, rādam piemēru saviem bērniem un radām šo te mīlestību pret fiziskajām aktivitātēm, ja, ar gaišu skatu nākotnē. Un te ir tāds superīgs citāts, domu grauds, ka prieks laime, tas nav nekas gatavs iepakots, ja, bet tas nāk no mūsu pašu darbības, un tātad, ja mēs ikdienā ieviešam pareizas intensitātes un regulāras fiziskās aktivitātes, paldies, tad mēs esam priecīgāki. Un atceramies to, uz kuru pusi mums dienā būs lūpu kaktiņi, to jūs paši nosakat. Un tātad tas, ko es vēl un vēl aicinu, kaut 10 minūtes, kaut 20 minūtes dienā, bet tas būs labāk nekā nekas. Un ticiet man, tajā brīdī, ka mēs sākam nodarboties fiziskajām aktivitātēm, mēs sevi it kā iekurbulējam, mums mainās fizioloģija, mums mainās emocijas, un tas viss aiziet. Endorfīni tiek izdalīti, endorfīnu sprādziens notiek, un un mēs jūtam šo te foršo sajūtu. Citiem ir grūti sākt, bet tajā brīdī, kad mēs sākam, viss notiek. Mums daba palīdz. Tā kā esam aktīvi un ejam ar šo saukli arī dzīvē un aicinam savus līdzcilvēkus būt fiziski aktīviem un līdz ar to daudz priecīgākiem un laimīgākiem. Paldies! Paldies, aplaus! Ieva Zīgula! Ieva, liels paldies! Paspēju! Uz mirklīt aicināšu uzkavēties. Jā. Jā, pirmkārt, reflektējot uz šo te repliku par dāmu, kur teica, ka pārāk veca, lai sportojot, ir tāds brīnišķīgs ķīniešu sakāmvārds. Labākais laiks, kad stādīt koku, bija pirms 20 gadiem. Otrs labākais ir tagad. Nekad nav par vēlu darīt lietas un sākt šajā kontekstā sportot. Bet ir pierādīts, ka cilvēks sēžot divānā, skatoties seriālu, piekožot kādu buķera brodu vai ķilau maizīt, peldās laimes ķīselī. Kā atrast motivāciju un to līdzsvaru piecelties, tomēr piecelties no divāna un doties sportot ikdienā? Varbūt no pieredzes kāds motivācijas sauklis vai aicinājums? Jā, nu, kas man liekas, ka ir tāds labs veids ir mājās
turēt, izritināt vingrošanas paklājiņu. Acu priekšā? Jā, acu priekšā. Nu tā, ka, piemēram, mēs ejam savās gaitās un tur tas vingrošanas paklājiņš, un tad, lai nav šī te gatavošanās, ka viņš ir kaut kur jāvelk no skapja ārā, un tad parasti mēs ieraugam, ka skapī bardaks un sākam kārtot skapi, nevis paņemam to vingrošanas paklājiņu. Bet tā, ka viņš tur ir un aiziet. Vai, nezinu, lauku sētā, salikt sev hantelītes kaut kur stūrīti vai vingrošanas nūjas un ejot garām bišiņ pakačāties. Tieši tā pat kā nolikt vitamīnas redzamā lokā, tieši tā pat turēt hantelītes vai paklājiņu. Paldies, aplausi! Paldies! Ievas Vīgulta! Veiksmīgi, Ieva!